Un šobrīd esam sazinājušies ar Saeimas deputāti, Bierības Zoltū 2011 vadītāju Regīnu Ločmelu Luņovu. Labrīt! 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 Ar kādām emocijām šīs jūsu vadītās biedrības pārstāvi vakar uzņēma ziņas par pirmajiem aizdomās turamajiem? Nu, protams, mēs tik ilgi gaidījām šo notikumu, bet vienalga tas notika ļoti negaidīti. Protams, tas jau bija ceturtais termiņš, kurš tika nosprausts aizdomās turējuma vārdu nosaukšanai. Un no vienas puses mēs esam, protams, gandarīti, jo tas bija ļoti svarīgi, un manuprāt, var apšaubīt, vai bija nepieciešams arests, bet manuprāt, bojāgājušu tuviniekiem tas bija psiholoģiski svarīgi, jo galvenais, ko viņi vēlas, kā vakardien mēs runājam ar viņiem, tā nav atriebība, tas ir taisnīguma sajūta, ko viņi grib panākt no policijas un tiesību sargājušiem orgāniem šajā lietā. Sakiet, vai jums ir pārliecība, ka pie atbildības tiks saukti visi patiesie traģēdijas vaininieki? Nu, pirmkārt, policija vēl nav nosaukusi pilnu aizdomās turējamo loku. Un mēs, protams, ļoti gribētu sagaidīt to pilnu sarakstu, jo Grišina kungs cietuša pilnsapulcēs solīja, ka apsūdzēto solis būs pilns. Un vakardien jau izskanēja, ka starp aizdomās turējamiem nav tikai fiziskas personas, bet arī juridiskas. Protams, ļoti gribētu precizēt arī krimināla likuma pantus, ja, pēc kuriem tiks pēc tam izvirzītas apsūdzības. Te vakardien jau bija pirmie pārpratumi. Gribētu uzsvērt to, ka pagājušajā gadā, 14. Gada 28. Oktobrī, stājās spēkā izmaiņas krimināla likumā. Un tāpēc tas pants, uz kuru pašlaik atsaucas policija, respektīvi tas ir 239. Panta otrā daļa, ir jāskatās veca likuma norma, kura paredzēja tieši šajā daļā atbildību par pārkapumiem būvniecība, kas noveda pie smagām sekām. Pašlaik šī redakcija izskata savādāk un satur četras daļas, tāpēc arī daži žurnālisti kļūdījās tad, kad pieminēja šo pantu savos rakstos, uz ko es gribēju vērst ļoti lielu uzmanību. Un policija ir jārēķinas ar to, ka cietušie ļoti skrupulozi skatīsies tieši uz panta visam normām, jo galveno sašutumu, kas izraisīja cietušos jau pašā sākumā, bija tas, kad viņiem paziņoja, ka maksimālais sods, kas draud apsūdzētiem šajā lietā, ir 4 gadi cietumā. Jo tā sanāca dīvaini, ka tieši 2013. Gada vidū tika mainīts krimināla likums tieši šajā pantā un samazināts maksimālais sods no 8 līdz 4 gadiem. Un sodīs, protams, pēc veca likuma, likumam nav atpakaļ spēka, un tas jau bija galvenais. Principā cietušie zināja, ka ja būs nosaukti tie, kas ir vainīgi, vienalga tas sods nebūs samērams ar to, kas noticis, ka ir gājuši bojā 54 cilvēki, ir sagrauti pilnīgi 54 ģimenes.